Re, viss ēters ir te! Latvijas televīzijas valdes priekšsēdētāja amatā sabiedrisko elektronisko plašsaziņas līdzekļu padomē šodien ievēlējusi Ivaru Priedi. Viņš ir arī līdzinējais Latvijas televīzijas valdes priekšsēdis. Valdes sastāvā ievēlēts Kaspars Odiņš, izdevniecības dienas žurnāla izdevuma redaktors, kurš Latvijas televīzijā atbildēs par programmu un pakalpojumu attīstības jautājumiem. Trešo valdes locekli tomēr neievēlēja. Padome nolēma neievēlēt Baibu Strautmani, kura bija kandidāte uz Latvijas televīzijas valdes locekļu amatu finanšu pārvaldības jautājumos, jo padomes locekļi uzskatīja, ka jau pēc konkursa noslēguma publiskajā komunikācijā kandidāte ir demonstrējusi nepietiekamas zināšanas par plašsaziņas līdzekļu nozari, jo īpaši par sabiedriskajiem medijiem, to pamatprincipiem, to lomu demokrātiskā sabiedrībā. Tas nozīmē, ka jaunā televīzijas valde sākotnēji strādās nepilnā sastāvā un trešo valdes locekli, kas atbildēs par finansēm, visticamāk meklēs jaunā konkursā.